Re! Viss ēters ir te! Atbalsta pasākumu Ukrainai notiek gandrīz katrā Eiropas pilsētā, un daudzie cilvēki ne tikai iziet ielās, bet arī ķeras pie konkrētiem darbiem, lai palīdzētu Ukraiņiem, kā nu katrs spēj. Vairāk Ilze Nagla. Šādi Luksemburgas laukumā pie Eiroparlamenta klīvo Ukrainas karogi. Te lietuviešu, ukraiņu, latviešu, igauņu kopienas rīko miermīlīgu protesta akciju, lai apliecinātu savu atbalstu Ukrainas tautai. Paši ukraiņi, kas arī te atnākuši, visvairāk norūpējušies par saviem tuvajiem, kas palikuši dzimtenē. Man pagrabā sēž ģimene, man ļoti tuvi cilvēki pie Harkivas, un viņi saka tā, kad ir klusums, ir vēl briesmīgāk, jo tu nezini, kas notiek un no kurienes uzlidos. Vakar vai aizvakar mūsu radiniekiem bija burtiski minūte, kad viņi atgriezās no iepirkšanās. Iegāja mājā, un viņi izdzīvoja tikai tāpēc, ka tajā brīdī bija koridorā. Pa māju trāpīja raķeti, daudz iedzīvotāji gāja bojā. Krievijas uzbrukums dziļi aizkustinājis ne tikai šeit dzīvojošos austrumeiropiešus. Arī paši bēļģi no protesta akcijām ķērušies pie darbiem. Ir vairākas bēļģu iniciatīvas, lai palīdzētu gan ukraiņiem savā valstī, gan tiem, kas devušies bēgļu gaitās. Es vedu mantas uz vēstniecību. Mani draugi sazinājās ar vēstniecību. Viņi atsūtīja sarakstu ar lietām, kas bija vajadzīgas, lai palīdzētu. Tur ir zāles, gultas veļa un ziemas drēbes. Es esmu pa pusē Ukrainas un domāju, ka tas ir svarīgi. Ikvienam vajadzētu palīdzēt. Jo es gribētu, lai cilvēki darītu to pašu priekš mums, ja kas tāds notikt ar mums, tas ir tikai cilvēcīgi. Šī ir jau otrā kravas automašīna, kas te pie Ukrainas vēstniecības Briselē tiek piekrauta ar palīdzības precēm. Cilvēki ierodas, lai nodotu lietas, kas viņuprāt palīdzēs atvieglot ukraiņu ciešanas pēc Krievijas iebrukuma. Savukārt Olga nolēmusi pie sevis uzņemt ukrainieti ar diviem bērniem. Donc elle est seule avec les enfants. Viņa ir viena ar saviem bērniem, un viņas vīrs palika Ukrainā. Lai cīnītos, viņai bija ļoti grūti atvadīties. Tiešām ļoti grūti. Ilze Nagla, Latvijas televīzija, no Briseles, Beļģijā.